12. oktobrī Krīžos tika rīkota Daugavpils pašvaldības pilsētas saimniecības un attīstības komitejas izbraukuma sēde, kuras gaitājumas iedzīvotāji izstāstīja par svarīgākajām problēmām, kas būtu risināmas apkaimes attīstības kontekstā. Izbraukuma sēdē, kurā piedalījās komitejas locekļi, kā arī pilsētu plānošanas un būvniecības departamenta komunālā saimniecības pārvaldes pašvaldības policijas un sociālā dienesta vadība, tika skatīti Krīžu apkaimes iniciatīvās grupas iesniegtie priekšlikumi. Svarīgākais no tiem ir doktorāta izveide šajā apkaimē. Pašvaldība, ieklausoties iedzīvotāju lūgumos, ir radusi risinājumu doktorāta izveidei, iekārtojot to pašvaldības dzīvokli. Taču tas jāpārbūvē, lai nodrošinātu vides pieejamību un telpas atbilst arī citu normatīvo aktu prasībām. Augusta beigās veiksmīgi noslēdzies iepirkums būvniecības iecerēs dokumentācijas izstrāde un būvdarbiem. Tuvāko nedēļu laikā domē skatīs jautājumu par aptuveni 78 000 eiro piešķiršanu projekta īstenošanai. Tika runāts arī par ceļu stāvokļu un satiksmes organizēšanas uzlabošanas iespējām, vidi degradējošo objektu turpmāko likteni, pašvaldības policijas darbu apkaimē, kā arī jaunu atpūtas vietu ierīkošanu jauniešiem. Sagatavojoties arī jau esošajiem jautājumiem, ar iedzīvotājiem tika izstāstīts, izklāstīts, kāda ir to attīstības gaita, kādā veidā, ko doma plāno darīt, ko pašvaldība plāno darīt arī turpmākajās gan budžeta gados, gan šī budžeta gada ietvaros, un kādas ir tā reālā situācija. Līdz ar to noteikti mans viedoklis, ka ir jārēģē, ir jāveic arī dialogs arī ārpus pašvaldības sēdēm. Jau nav pirmā reize, kad es rīko arī izbraukuma komiteju, ka tiešām deputātiem ir iespēja šeit uz vietas apskatīties to reālo situāciju. Saruna ar Krīžu iedzīvotājiem izvērtās plaša un saturīga. Tās gaitā papildus iesniegumā minētajām tēmām tika skārta arī daudzi citi jautājumi, kā piemēram ielu uzkopšana ziemas sezonā, video novērošanas sistēmu uzstādīšana sabiedriskās kārtības uzturēšanai, guļošo policistu ierīkošanu uz nedrošajiem ceļa posmiem un citi. Iedzīvotāji augstu novērtē iespēju saņemt atbildes un situācijas skaidrojumus tieši no atbildīgo struktūru vienību vadītājiem. Savukārt pašvaldības pārstāvjiem tā bija lieliska iespēja klātienē labāk iepazīt apkaimes iedzīvotāju ikdienu un viņu rūpes. Daudz arī jautājumi tika izrunāti, uz lielāko daļu mēs arī varējām atbildēt, bet protams, arī paldies iedzīvotājiem, par ko es ļoti pateicīgs, ka viņi nekautrējoties saka, jo vienlaicīgi visās apkaimēs deputātiem ir ļoti grūti būt un nokontrolēt, kas tiešām notiek vakara stundās konkrētās apkaimēs, var patikt tikai paši iedzīvotāji. Līdz ar to mans mērķis arī saglabāja to, ka mēs dzīvojam visi vienā pilsētā un rūpējamies visi par savu dzimto pilsētu. Tāpēc arī šodien izbraucām, sapratām, kas ir jādara un tuvākā laikā arī to arī nodrošināsim Krīžu apkaimēs iedzīvotāju vērtībām. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.